Ventspils tirgū, kas atrodas Ventas labajā krastā, ja pārventā atvērusies jauna tirzniecības vieta, kur iespējams iegādāties lauksaimniecības produkciju. Atklātajā pārventas tirgū nav pieejams īpaši plašs produkcijas piedāvājums. Kur parasti tirgojās tiešām no tāda audzētāja ar savu produkciju, tā tad var te vienmēr nopirkt arī kādu puķītu, drīz jau arī te būs lauksaimniecības produkcija kāda. Un mums bija tā, ka līdz šim nevarēja te iegādāties tādu tieši no zemniekiem bioloģiskas produkcijas, tātad tieši tīrus ražojumus tādus. Un tāpēc mums ļoti patīkam, ka mums izdevās atrast vienošanos ar vāru zemnieku Akunkungu, kurš šeit atvēra savu tātad tirgošanās punktu. Jaunās tirdzniecības vietas produkcija nāk tieši no ražotāja bez starpniekiem, tātad iespējams iegādāties par daudz zemākām cenām. To īpaši novērtē pārventas iedzīvotāji. Piedāvājums bija gan no tirgus administrācijas, gan bija piedāvājums no iedzīvotājiem, jo vairāk sēdz pat publicēja avīzē ar lūgumu, lai Akmeņkalna arī savu produkciju tirgot pārventā, jo pilsētā ir diezgan populārs, tirgus, tās veikals jau vairākus gadus, bioloģiskā produkcija ir, un kam rūp savu bērnu un pašu veselību, nu, protams, pirks labu produkciju, kur nav visas sēvielas, un Akmeņkalni, ja paši prot ražot, arī jāprot pašiem tirgot. Pirmdienas rītā pircēji bija pārpārēm veikalā visu laiku, kāds kaut ko iegādājās. Pilsētnieku izvēlē tika piedāvāt dažādu veidu produkciju. Šeit pārdodam piena produkcijas, mums ir pašiem mājražošana, pienotās sava. Mēs pārdodam tātad pienu, krējumu, sieru, dažādas sieriņas mēs pārdodam. Tur saucās ļoti populārs ir ķipu lociņš un rozīnas, jogurtu arī savējo pārdodam. Un arī mums ir ļoti labi sadarbības partneris zemnieku saimniecību Oši, kas arī ražo audzēt cūkas. Un mēs mūsu savu kautu, mēs cūciņu savarsim no viņiem pērkam. Un arī mums ir pašiem buļu ferma, kur arī bioloģiski audzēt bullīši tiek. Un visa gaļa tiek realizēta šeit. Kopš veikala atvēršanas šī jau ir otrā reize, kad šeit iegriežos. Nopirku desu ļoti labu, pienu, biespienu. Tagad pirkšu burkānus. Ko nopirkat? Cūgaļu, lielopu gaļu un desas. Zemnieku saimniecības Akmeņkalna īpašnieks Kārlis Akums apgalvo, ka jebkurš produkts, kas tiek piedāvāts šajā veikalā, ir bioloģiski tīrs un bez kaitīgām piedevām. Viss ir paši audzēts un izgatavots no sirds. Gīta Mārtiņsson, Tatjāna Saksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.